Šodien jau piektā Rail Baltica izmeklēšanas komisijas sēde. Uz iztaujāšanu ieradušies bijušais satiksmes ministrijas valsts sekretāra vietnieks un Eiropas dzelzceļa līniju pirmais vadītājs Dīns Merirants, kā arī savulaik Baltijas valstu kopuzņēmumā RB Rail strādājušais Edvins Bērziņš. Šķetinot savīto kamolu, deputātiem ir daudz jautājumu par to, kas konkrētā brīdī pieņēmis tādus vai citādus lēmumus. Piemēram par to, ka Latvijas posmā projekta būvniecība jāuzsāk nevis ar pamata trasi, bet gan lielajām stacijām Rīgas centrā un lidostā. Merirandam skaidras atbildes par atbildīgiem nebija, taču to paredzējusi būvniecības loģika. Pirmie ir jāsāk tie objekti, kas ir vissarežģītākie. Tā dzelzceļa līnijas daļa, kuras būvniecība varētu aizņemt visilgāko laiku. Un, ja es pareizi atceros, tad toreiz vēl bija arī tāds apsvērums, ka gadījumā, ja izdotos šo te uzbūvēt kā pašu pirmo, tad tā varētu būt nu, tā kā dzelzceļa līnijas daļa, kas jau pastāvīgi tie darbojas. Lūgts komentēt Rail Baltica tapšanas procesu un jo īpaši radušos sadārdzinājums Rīgas centrālajā dzelzceļa stacijā, bijušais RB Rail padomes loceklis Bērziņš komisijai atzīmēja, ka sākotnējos plānos projektam nav bijis nevainas, arī no finansiālā viedokļa. Taču, vēlākās iegribas bijušas pārāk apjomīgas un neatbilstošas maciņa izmēram. Tas ir vienkārši, ko mēs vēlamies. Vai mēs vēlamies uztaisīt savienojumu, vai mēs vēlamies īstenībā nopirkt kādā, nu teiksim, vienkāršā valodā runājot, Mercedes uztaisīt ļoti skaistu staciju ar visu ko. No vairākiem deputātiem pēc uzaicināto atbildēm izskanēja pārmetumi par nepietiekumu informācijas sniegšanu, uz ko viesi atbildēja, ka notikumi ir nu jau teju 10 gadus seni un visu atcerēties nevarot. Taču šodien sēde palīdzējusi politiķiem izkristalizēt, ko izprašņāt turpmāk. Uz nākamajām sēdēm tiks aicināts bijušais satiksmes ministrijas valsts sekretārs Kaspars Ozoliņš, pērnu uzņēmumu RB Rail atstājušais izpildu direktors Agnis Driksna, kā arī Rīgas stacijas pārbūves projektēšanā iesaistītā kompānija Grupa 93. Krišs Skairs, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.